Valsts vidas dienests arī sācis administratīvo lietvedību par vides piesārņošanu pret Bauskas novada cūkopības uzņēmuma uzvara strauti. Tas tādēļ, ka neapdomīgi izlajot cūku šķidrumu mēslus uz lauka, uzņēmums iepludinājis tīru virzu zhubu strautā. Tā kā šis nav pirmais pārkāpums un uzņēmējs līdz noteiktajiem termiņiem nav pierādījis, ka spēj mēslus izkliedēt atbilstīgi prasībām, Valsts vidas dienests gatavo arī rīkojumu par uzņēmumu darbības daļēju apturēšanu - plašāk TV spektrs. Galīšķi pagastā strauja, kas ieplūst mūsu sūkā. Šodien apziņā redzama vienkārša sarunāta un iedulķena ūdens. Pirms pāris dienām, kad uz blakus esošā lauka tika izlietas šķidrām no mēslu daudz, teikt, lauku, no ciklā, no cik lielais bija pārtiesība, atvērsta strauti. Meliorācijas sistēmā ir iekļūts tīrs virs, kur caur melnācijas sistēmu, caur raktu, caur melnācijas grāvi draudē nokļūt arī mūsu supē. Uzņēmuma vadītājs Andrēša Boros saka, ka likvidēšanā nesot piedalījies, un arī mums ziņāta gatavošanas laikā ar viņu sazināties neizdevās par nodarīto kaitējumu dabai. Valsts vidas dienests uzsācis administratīvo lietvedību. Savukārt valsts augu aizsardzības dienests - administratīvā pārkāpuma lieta ierosinās par šķidruma iestrādāšanu augstnē 12 stundu laikā. Tomēr, neraugoties uz nihilistisku attieksmi, kas nemainās jau gadiem, uzņēmums iecerēs paplašināties, pret ko gan iebilst pašvaldība. Tā problēma būtu vēl samilzušāka, jo šķiet, ka minēstu daudz mēslu attiecīgi palielinātos, viņu joprojām nebūtu, kur realizēt vai, vai izvest uz laukiem. T -t -t tā būtu vēl lielāka problēma. Jāpiebilst, ka lēna, bet regulāra vidas piesārņojuma joprojām nodara arī vecās lagūnas, kurās gan pašai legāli pārpildīt šķidrumus, nesot iespējams, bet kuras nav arī iztukšotas. Dīķis ir tas nožēlojums, jau tādā mazā vietā, kur nu, vairs nav tik droši, ja tur dzīvo grauzē vai, vai citi. Nu, Grunti ir sataisījušās, un pat pāri tam malām arī sākties šķidrums. Tas var būt vispārīgs, ja nostiprinājums, tas uzbērums sabruks. Pašreiz dienas dienas tā tiek gatavots arī rīkojums par uzņēmējdarbības daļēju apturēšanu, kas nozīmē cūku skaita samazināšanu. Uzņēmējs kā nevar piestādīt uz šo brīdi līgumus kad viņam būtu līdzekļi zemniekiem, kur viņš liepjas šos mēslus. Pats rīzveidā esošās platības viņam ir par mazu, lai visus mēslus izkliedētu pietiekošā daudzuma, atbilstoši normatīviem aktiem. Pašais cūku notiektu monēta, izvērta strauti, atrodas vairāk nekā 7000 dažādu vecumu cūku.